Re! Viss ēters ir te! Latvijas Banka paaugstinājusi gada vidējās inflācijas prognozi no iepriekš lēstās 6,1% līdz 9,5%, bet nākamajam gadam inflācijas prognoze palielināta līdz 3,7%. Tas darīts globālo energoresursu un pārtikas cenu kāpumu dēļ, kas pastiprinājās pēc kara darbības sākšanās Ukrainā. Turpinamā dara Līcīte. Karš Ukrainā pastiprina cenu kāpumu un negatīvi ietekmē Latvijas iedzīvotāju pirktspēju. Augstāka inflācija gandrīz visiem produktiem, īpaši degvielai, gāzei, siltumam, elektrībai, pārtikai, nozīmē, ka par šo naudas summu ik viens var nopirkt mazāk. Inflācija būs augsta ilgāk nekā sākotnē prognozēts. Galvenie faktori tam ir energoresursu cenu kāpums un karš Ukrainā. Un sekas no kara Ukrainā. Ko dara monetārā politika? Mēs būtiski mazinām un krietni ātrāk nekā iepriekš prognozēts un tirgos gaidīts atbalstu ekonomikai. Aktīvu pirkšanas programmas praktiski viena daļa jau ir beigušās šo mēnesi un citas programmas beigsies otrā ceturkšņa laikā. Un tad jau arī visticamāk sekos procentu likuma kāpums. Valsts atbalsts cenu kāpumu ļautu vieglāk pārciest, taču tam jābūt mērķētam sniedzot palīdzību masturīgākajām iedzīvotāju grupām. Nemērķēt atbalsts gadījumā tas mūs visiem izmaksā krietni dārgāk. Mudinām valdību, teiksim tā, šo mērķēšanas kapacitāti uzlabot. Jā, tas, protams, nav vienkārši, tas ir jāatzīst, tas nav ātri, tas nav vienkārši, bet uz to ir jāvirzās. Jā, un šādā gadījumā visticamāk tam atbalstam būtu jātiek virzītam vairāk caur pašvaldībām, kas ir tuvāk iedzīvotājiem. Jebkurš liekas atbalsts galu galā parādīsies augstākā inflācijā. Jo tā ir lielāka nauda, ko tērē. Latvijas Banka samazinājusi arī Latvijas iekšzemes koprodukta pieauguma prognozes šim gadam no iepriekš lēstajiem 4,2% līdz 1,8%. Kara izraisītais ekonomiskās aktivitātes kritums šogad var būt lielāks, kara darbībai nerimstot vai pieaugot un sankcijām paplašinoties. Prognozes pašreizajā brīdī, protams, ir kā loterija. Ja? Nosaukt cipars arī sādus un gan jau kāds vinnēs. Ja? Bet šajā reizē tā nenoteiktība ir tik augsta, ka konkrētiem cipariem tiešām nav izšķiroši nozīmes. Nozīme ir šīm tendencēm. Uz Krievijas tirgu orientētajos uzņēmumos cilvēki var palikt bez darba. Tomēr lielāka darbinieka pieejamība būtiski nebremzēs algu pieaugumu. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.